Šodien beigusies pieteikšanās latviešu valodas zināšanu pārbaudei, kas saskaņā ar iepriekš lēsto būtu jānokārto aptuveni 18 tūkstoši Krievijas pilsoņiem. Pretējā gadījumā no septembra viņi paliks bez pastāvīgās uzturēšanās atļaujas. Iekšlietu ministrs iepriekš bija aicinājis mīkstināt nosacījumus, atsakoties no 1. Septembra termiņa, tā vietā ļaujot valodas pārbaudi kārtot pakāpeniski. Kāda ir Krievijas pilsoņa interese par eksāmenu un kāda ir ministra priekšlikuma virzība, par to visplašāk Vita Anstrate. Šodien Valsts izglītības satura centra durvis vietā, kur jāpiesakās latviešu valodas pārbaudē virina bieži. Paspēt pieteikties eksāmenam vēl steidz tie Krievijas pilsoņi, kas to vēl nav izdarījuši un kuriem šī pārbauda ir obligāta pastāvīgās uzturēšanās atļaujas pakarināšanai. Es zināju, ka šodien ir pēdējā diena, kad varu pieteikties, bet mani jau mēģināja piereģistrēt mazmeita, taču sanāca, ka bez elektroniskā paraksta tas neskaitās. Kaut ko es zinu un protu, piemēram, izlasīt, bet īsti nezinu, kā pareizi izteikties. Cenšos. Esmu šeit uzaugusi, bet nezinu, kādi būs jautājumi, tāpēc uztraucos. It kā kaut ko atceros, bet eksāmenā jau varu aizmirst. Man jau ir daudz gadu. Ceru nokārtot, bet iespējamība, ka man tas izdosies, ir maza. Man nav talanta attiecībā uz svešvalodām. Prasība apliecināt savas latviešu valodas zināšanas valodas pamata līmeņa augstākajā A2 pakāpē jāizpilda tiem cilvēkiem, kuri pirms kļūšanas par Krievijas pilsoni bija Latvijas pilsoņi vai nepilsoņi. Valsts izglītības satura centrā atklāja līdz vakardienas vakaram iesniegumi saņemti no 7500 cilvēkiem, kas ir mazāk nekā puse no visiem, kam eksāmens jānokārto. Ir, kas zvana un paziņo, ka valodu mācīties neplāno, bet ļoti daudzi steidza piereģistrēties šodien. Vēl pienāk iesniegumi pa pastu, kas kopējo rādītāju noteikti uzlabošot. Mēs redzējām milzīgu klātienes iesniegumu pieplūdumu tātad pirmajā nedēļā un šobrīd pēdējā nedēļā un savukārt pa pastu sūtīto iesniegumu dinamika bija nemainīgi augsta visu šo reģistrācijas periodu. Provizoriski kopējo skaitu mēs varēsim pateikt visticamākais nākamās nedēļas beigās. Paredzēts, ka eksāmeni sāksies 11. aprīlī. Februāra vidū iekšlietu ministrs gan ieteica atteikties no konkrēta datuma 1. Septembra, ļaujot valodas prasmes apliecināt pakāpeniski, jeb tad, kad katram individuāli pienāks laiks pārreģistrēt savu pastāvīgās uzturēšanās atļauju. Tam iebilda Nacionālā apvienība. Ministrs Māris Kučinskis esot savu piedāvājumu koriģējis. 1. septembris izskatīšana sākas visiem tiem, kas pilnībā nebūs likušies nezinis par šīm jaunām prasībām, bet tiem, kuri vai nu ir neveiksmīgi nokārtojuši ar pirmo piegājiet vai kuriem vēl kaut kas ir jāpamācās, tiem ir vēl zināms laiks vai otrai iespējai, viņiem laiks līdz 1. decembrim pēc tam. Gan 1. Janvārī viņš šis process noslēdz. Viņa piedāvājumu jaunedēļ vērtēs Saimā. Otradien Saimas komisija izskatīs šo piedāvājumu, un ja komisija to atzīs par liederīgu, tad komisija pati iesniegs grozījumus šos, un es domāju, 2-3 nedēļu laikā izgrozīs šo likumu, ieviekot reāli izpildus mehānismu iekšā. Un šim tad arī Nacionālās apvienības atbalsts varētu būt? Ja es tiku cilvēkiem, kas dod vārdu, tad būs. Atgādināšu, ka valodu prasmes pārbaudes norisināsies 3 Latvijas pilsētās – Rīgā, Daugavpilī un Liepājā. Vita Anstrate, Jevgēnija Kopilova, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.